Ievas pasaku skola. Sveiks, mīļo bērniņ! Es ļoti priecājos šodien ar tevi satikties. Mani sauc Ieva. Es esmu mamma 3 bērniem. Manus bērnus sauc Helēna. Viņai ir 6 gadi. Vēl man ir puisītis Jēkabs, kuram ir 3 gadi, bet viņš kaut kur skraida apkārt, gan jau kādā brīdī viņš arī ieskries kadrā. Un vēl mazais Augusts Jāzeps, kuram ir tikai 11 mēneši, un viņš ir aizmidzis. Tu šodien esi pie mums ciemos. Šajā mājā dzīvojam mēs visi, arī mans vīrs Mārtiņš, mana bērna tētis. Un šodien mēs esam satikušies, lai mācītos burtiņus. Šodien mēs runāsim par burtiņiem A, A un B. Mācīsimies tos arī uzrakstīt, dziedāsim dziesmiņu un klausīsimies kopīgi pasaku. Vai tu zini, kas sākas ar burtiņu A? Varbūt Avene. Varbūt tu arī zini kādu vārdiņu? Ananās. Kas vēl ir ar A? Augļi. Un īstenībā ļoti daudzi augļi tieši sāks ar burtiņu A un burtiņu B, ko mēs šodien mācīsimies. Vēl ir arbūs. Vai tev garšo arbūs? Es jau tā domāju, ka tev garšo. Man arī garšo. Un ar burtiņu A, garo A, sākas kāds vārdiņš? Ābols. Un arī ābele, koks, kurā aug āboli. Bet ar burtiņu B arī ir kāds garšīgas lietas. Banāns. Un kaut kas oranč, kas garšo arī zaķiem. Kas tas ir? Burkāns. Jā, burkāns un biete. Daudz dažādu vārdiņu. Mēs arī vēlāk aplūkosim šos augļus un dārzeņus. Bet tagad mācīsimies rakstīt burtiņus. Paņem arī tu kaut ko rakstāmu. Vai flomasteru, vai zīmuli, vai pildspalvu, kādu papīra lapu un mēģināsim zīmēt kopā. Nu tad mācīsimies, kā raksta burtiņu A. Šādi te braucam kalnā un no kalna lejā. Tā, un te vēl tāda strīpiņa. Pēc kā tev izskatās burtiņš A? Pēc A izskatās. Pēc kā izskatās? Pēc A. Pēc A? Vienkārši pēc A. Nu jā, tā viņš arī izskatās. Man viņš gan atgādina arī tādu tā kā mājiņu. Es tur iedomājos, ja būtu skurstens. Tas gan īstajam āburtiņam nav skurstens. Es tikai iedomājos, kā būtu, ja tur būtu mājiņa, kurā dzīvo kāds puisītis. Viņš mums māja un saka čau. Un zin, kā šo puisīti sauc? Ar āburtu. Viņu sauc Alfrēds, jo mēs vēlāk klausīsimies arī pasaku par Alfrēdu. Nu, lūk, tāds ir āburtiņš, drusciņi apzīmēts ar manām fantāzijām, bet, ja viņam piezīmē šādu te strīpiņu, tad viņš uzreiz kļūst par garo A, A, ābola burtiņš, tad viņš ir, bet, ja mēs zīmēm B, B ir tās ļoti forša burts, viņš ir bumbas burts, un viņam ir tā kā divas pusbumbas. Es varu iedomāties, ka tie ir bumbas, bet īstenībā B burts ir arī banāna burts, un tad es iedomājos, ka viņam te tādi divi banāni. Tagad jau gan īpaši pēc banāniem neizskatās, bet ja mēs nokrāsojam viņu zeltenu, to banānu, zeltenu, tad viņš uzreiz izskatās pēc banāna. Tev taču garšo banāni, vai ne? Nezinu, maniem bērniem garšo. Tā, nu lūk. Tagad mums ir burtiņš koši un krāsēns. Un jā, bet es tev vēl gribu parādīt, kādi ir tie īstie neizskaistinātie. Tātad A ir šāds. Garais A ir šāds, un B ir šāds te. Bet zin, kas man vēl ienāca prātā? Viena traka doma. Es domāju, vai B burtu
varētu uzzīmēt ar bieti. Re, kur man ir biete, sagriezta gabalos, un biete ir ļoti, nu, viņai ir ļoti koša krāsa. Es domāju, vai ar šo krāsu var arī zīmēt. Un tiešām man sanāk strīpiņa, un bumbiņa, un vēl viena bumbiņa. Ai, flomsters nokrit, bet tas nekas, to mēs pacelsim. Tātad, lūk, bietas burts ar bieti uzzīmēts, un arī banāna burts ar banāniem. Šeit tādi dažādi burti. Tā tev labāk paliks prātā, vai ne? Kur tad man zaļais groziņš? Ā, re, kur! Viņš ir pilns ar augļiem un dārzeņiem. Daram tā. Es pastīšos, kas man te ir, un tu saki, kas tas ir un ar kādu burtu sākas. Ābols. Un sākas ar burtu. Ā. Labi. Ā, man ir vēl viens ābols. Cik āboli man tagad ir? Divi. Divi āboli. Ļoti labi. Jums garšo āboli? Mhm. Mhm. Labi. Tad es varu jums iedot ābolus. Vēl man šeit ir... Kas? Kas tas ir? Banāni. Divi banāni, vai ne? Viens, divi. Ļoti sarkans ābols. Jākaps teica un iekodās ābolā. Forši. Man ir divi... Burkāni. Jā. Ar kādu burtu sāks burkāni? B. B. Ar B burtu. Divi. Divi burkāni. Un man ir viens, divi, trīs. Un kas tie tādi ir? Apelsīni. Ar burtiņu. A. Bet man te ir vēl kaut kas palicis. Es ceru, ka jūs zināsiet, kā sauc šo... Biete! Biete! Tā taču ir biete. Vai biete ir garšīga? Jā, biete īstenībā ir ļoti salda. Ja tu neesi pagaršojis, palūdz māmiņai vai tētim, lai uzvāra un iedot tev pagaršot bieti. Es lasu ēdis biete. Jā, vai tu zini, ar kādu burtu sākas biete? B. Ar B burtiņu. Es tev izstāstīšu pasaku par Alfrēdu un Betu. Jā, vārds Alfrēds sākas ar burtiņu A, un Beta sākas ar burtiņu B. Alfrēdam ir 7 gadiņi. Zini, cik tas ir? Var parādīt uz pirkstiem 5 un vēl 2, kopā 7. 7 gadi. Bet Betai ir 5 gadi. Alfrēds dzīvo daudz stāvu mājā. Nu, ļoti daudz jau tur nav tie stāvi. Izskaitīsim kopā. 1, 2, 3. Alfrēda mājā ir 3 stāvi. Bet viņš dzīvo dzīvoklī pirmajā stāvā. Beta dzīvo diezgan netālu mazā mājiņā. Bet pa vidu ir rotaļlaukums. Un tieši rotaļlaukumā Alfrēds un Beta satikās un sadraudzējās. Visvairāk viņiem abiem patīk šūpoties. Alfrēds šūpojas lielajās šūpolēs. Beta parasti šūpojas šūpolēs, kas domātas mazākiem bērniem, kuriem priekšā ir tāda drošības barjeriņa. Vai tu arī esi tādās šūpojies? Jā. Un arī lielajās. Arī lielajās. Vienu dienu Alfrēds un Beta nolēma samainīties. Beta šūposies lielajās šūpolēs, bet Alfrēds mēģinās ielīst mazajās šūpolēs. Viņam sanāca iekāpt šūpolēs diezgan labi, taču tur bija ļoti šauri. Bet nekas, pašūpoties varēja. Tā viņi abi šūpojās. Un tad, kad Alfrēds gribēja kāpt ārā no šūpolēm, viņš saprata, ka viņš vairs nevar izkāpt. Kā tev liekas, kāpēc viņš nevarēja izkāpt? Viņš ir iesprūdis. Viņš ir
tā kā Vinnijs Pūks, kad gāja ciemos pie trusīža, pārēdās un nevarēja iziet no trusīša aliņas. Bet Alfreds nevarēja vairs izkāpt no šūpolēm, un viņš mēģināja visādi un nevarēja izkāpt, un Beta viņam mēģināja palīdzēt. Taču Beta bija maziņa, un viņa nevarēja izcelt Alfredu. Tad Betai radās kāds plāns. Viņa aši skrēja uz Alfreda māju un piezvanīja tieši pie Alfreda dzīvokļa durvīm, jo viņa zināja, kur dzīvo Alfreds. Durvis atvēra Alfreda māmiņa, taču dzīvoklī bija arī vecmāmiņa, kura tobrīd ciemojās. Beta ātri izstāstīja notikušo Alfreda māmiņai un vecmāmiņai, un viņas steidzās Alfredam palīgā. Viņas tā steidzās, ka vecmāmiņa aizmirsa uzlikt brilles, bet Alfreda māmiņa aizmirsa uzvilkt kājās apavus. Tādēļ Alfreda māmiņa nedaudz sadurstīja pēdas uz celiņa akmentiņiem, bet Alfreda vecmāmiņa ar pieri ieskrēja ābelē. Nu, viņa ļoti nesasitās, tikai drusciņ, pavisam drusciņ. Un viņai nebija par to laiku domāt, jo viņas abas taču skrēja palīgā Alfredam. Un viņas aizsteidzās pie Alfreda, un par laimi Alfreds vēl nebija sācis raudāt. Viņš bija ļoti noturējies, un viņš ticēja, ka kāds viņam atnāks palīgā, un tā arī bija. Alfreda māmiņa un vecmāmiņa pagrāba Alfredu zem padusēm un izcēla ārā no šūpolēm. Tad gan Alfreds bija tik atvieglots un laimīgs, ka viņam klusībā pat nobira kāda viena asariņa. Bet Alfreda māmiņa bija ļoti pateicīga Betai, ka Beta atnāca pastāstīt par notikušo. Un tādēļ Alfreda māmiņa ielūdza Betu ar viņas ģimeni ciemos pie Alfreda. Nākošajā dienā Beta ar savu mammu, nu, tētis viņiem tajā dienā bija darbā, tāpēc viņš nevarēja doties līdzi, bet Beta ar savu mammu aizgāja ciemos pie Alfreda. Un Alfreda dzīvoklī viss smaržoja pēc tikko ceptām plānajām pankūkām. Ziniet, ar kādu ievārījumu viņi ēda pankūkas? Jā, jūs jau zinat, ar ķiršu. Bet kāds ir tavs mīļākais ievārījums? Man ķiršu. Tev garšo ķiršu un tev garšo zemeņu, jā? Un tev varbūt upeņu, varbūt smilcērkšķu. Ir arī tādas ogas. Tu varētu uzrakstīt komentārā zem šī video. Es nemāku rakstīt. Ja tu nemāki rakstīt, tad tev mamma vai tētis varētu uzrakstīt komentārā zem šī video, kāds ir tavs mīļākais ievārījums. Bet tagad klausīsimies dziesmiņu. Čau! Apelsīns, b, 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 banāns, a, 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 ananās, b, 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 bumbieris, a, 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 apelsīns, b, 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 banāns, a, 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 ananās, b, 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 bumbieris. Burtiņi, burtiņi, kā man patīk burtiņi. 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 Aprikoze, b, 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 burkāns, a, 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 ābols, b, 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 biete, a, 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 aprikoze, b, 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 burkāns, a, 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 ābols, b, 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 biete. Burtiņi, burtiņi, kā man patīk burtiņi, burtiņi, burtiņi.
Tā man patīk burtīt.